Naktī uz 10. decembri Ventspilī sākās intensīva snigšana, veidojot biezu sniega segu un sniega sanasumu, lai rūpētos par iedzīvotāju labsajūtu un nesagādātu liekas raizes, uz ceļa pirmdienas rītā sākās aktīva ielu tīrīšanas un kaisīšanas darbi. Naktī no 10. uz 11. decembri mašīnu skaits uz ielām tika palielināts, nodarbinot 13 sniega tīrīšanas vienības. Nakts laikā arī turpinājās atkārtota galveno ceļu A, A1 un B klases ielas kaisīšana ar tehniskās salas materiālu. Turpinājās arī C un D ceļu apsekošana, kā arī tika piesaistīta papildus tehnika Ventspils kreisā krasta un pārventa stāvlaukumu un kabatu atbrīvošanai no sniega. Šobrīd tehnikas skaits samazinājās līdz minimumam. Divām smagām automašīnām, sniega tīrītāji ar pretslīdes materiālu kaisītājiem, divi riteņtraktori ar frontālajām sniega lāpstām, kas veic ielu tīrīšanas vietās, kur vēl darbi nav iespēti. Ventspils labiekārtošanas kombināts ielas tīra prioritārā secībā. Tādēļ aicina iedzīvotājus būt saprotošiem un ņemt vērā, ka nepieciešams laiks, lai ielas atbrīvotu no sniega. Pēc Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra datiem šodien temperatūra pamazām kļūs augstāka un jau rīt gaidāms daudz siltāks laiks, bet neskatoties uz to, Ventspilī visu dienu tiek nodrošināts tehnikas vienības, dežūras un atbildīgie darbinieki dežūru laikā regulāri apseko ielu stāvokli.